Poor damn ghost, nu ar ava ca ava, poor damn ghost. Hey, Oh, die Bates holen, da ist sie weg. Jā, tad ir kaut ko viņa negrib skriet tā mašīna ar 22 tonnām. Jā, tu ko to. Man 4 tonnas. Attention, uzmanību!
Dienāri lūdzu nevajas pār robežai. Ах, тебя шлагбаум садрак отбирался. Тут динас спал и кабель. Ты не налазишь. Uzmanību, durvis aizvarās! Skaties, ka tev pārda kvēl. Es jau stāru skatos, klai pērdaks pipī! Kārums galīgi apdaubījies! Pats tu dubījies, ha? Es teicu apdaubījies! Pats tu esi dubījies, bļi! Tu, bļi, šito skats pat neredz, ko tu rūdus dara! Gan baigi ielabot. Хоть отдар то скастав с предмета, блядь. Ебал, блядь. Слайк, он уже сошнялся, сколько пасти, блядь. Блядь, соус пода, соус, блядь. Ай, бля. Бля, те моменты, так и ты дал, это си пиздец. Блять. Ебал. Ну какой-то машин, он тебя обставился. А, бля, целикайся. Да,
Uzmanību, pimps aizvarās. Uzmanības, Riogam aizvarās. Kārumam viss sevišķi aizvarās, bļāķi! Viņam jau viss ir aizvarīts. Es pats gnīz aizgāju tavu tavu. Man tikko kaut kas bedrējas, vai razumē? Jā! Jebāvīt! Ej, bļa! Tādi pauguri tev, bļa! Bet normāls tajā ankstras. Kārums tur mocās tik tārā. Atsities, bļet, stikla sienu. Tā tur ir ulda. Es jau lidoju. Tāds nevienas stipra šveišs. Jā, un sniedziņš. Snīgi, snīgi putināja, pētrīti molas kutināja. Govi vāveri kutināja. Stručka! O, bļēļ, viens parādās. Sieks! Sieks! Siksas, siksas. Siksas. Sešnieki, bļēļ. Thank you.
Balam un tas štrāfēt. Bez vienu luksu for štrāfē pie sarkanā, pie otru neštrāfē pie sarkanā. Kas tie pa jociņiem? Nespēj saskatīt naudu kā tik brīd. Da spēlēsies Ulbi tur pret manā pakaļ. Es manas pakaļs. Tas bija labs laikums, jo tādi ieslīgā. Jā, un tagad atlaid sajūk pedālu un aizslūks. Bļa, prekiņ 400 km esam uropši. A, ko tu? Domāju, slāsi. Atklāt sajūgu tagad. Es tik teicu. Bļēt. Nu, Ūdi, bļēt, tu daubi, bļēt. Paldies. Нахуям, блин. Идиот.
Paldies, ūdi, blēd. Ne jābrauc kaut kaut 150 km, blēd. Turaks, blēd. Nemāku braukt pis nahun. Debilis. Kur tu dienāt? Vat, blēd, 150 metrus no turienes. Ja ūds nebūtu uztaisījis huņu. Tabā nemaz mēs. Nezinu, nahujā viņš man pisa virsū. Viss jau būtu forši, blīd. Bet nu ne jau šitā te pist virsū. Da, blē, autos es tagad nestrādā, nezinu, ko es tu sapisu, blē. Nesos tagad uz pilsētu. Es tikko pats paņi hlos, nākoj, uz to skriešu. Tā varu tās pirmo serveri taisīt, bļe. Esmu skatu cilvēku. Nu, labi. Pofi, taisi pirmo. Nav jau Eiropa, kur tāpēc vēl. Nu, Mārtiņš nav rakstījis nevienam. Nahu pašu viņš. Nu, pagaidu, mēs jau runājām, lai viņš uz nedēļu pasāž uz banānu. Ja nemainīsies, tad nesauks. Da nahu viņu vajag to čīkstu? Nu, skaties. Nepaies nedēļu, viņam vajadzēs atkal palīdzību. Iespējams. Čispai neko pret citiem nejāc. Neko tīģers ašaliem teica, viņš priet ekvatā priet. Viņam viņš aizgājis uz interviju, viņam kaut kādu jautājumu uzprasīju, šis nezinu, nahu viņš pret paņēmis aizgājis prom. Nu, jā. Nu, jā, saproti, nu, labi, tīģers ar man tagad tā, nu, uzrakstīja, jā, ka nebūs uz konvoju. Pajautāju visu, tikai tagad man atbildēja, viņš atvainojās, jo viņš, saproti, viņš ir ieguldījis sevi gan sroplajā, dahujā naudu. Man jau spēlē cilvēku. Man jau pofi, lai viņš spēlē to Elegance roleplay, bet viņš bija uz konvoju, vismaz uz vienu ieradās. Bet es uz vēl vienu cilvēku esmu pamatīgi dusmīgs. Ja es tīģerim varētu pajautāt vienu lietu, lai... Tikai nekiko Mareku ārā. Kroča... Viņiem ir tur
tīģerim pazīstami admini, man arī pazīstami, bet es labāk palūkšu tīģerim to, lai Marks Birku pasēž uz banānu. Ķipā uztaisīt Birku RP situāciju. Nahujam. Nu, pagaidi, nu... Nu... Mareks... Kroči bija tā, ka viņš man vakar atsūtīja skrīnus uz pedāļiem. Es viņam saku, ka tas ir vēl sīkums, kas tur ir izplīs. Viņam ir droši vien, ka pašā centrālajā vadā problēma. Ka viņam ķipa brems nestrādā. Kas viņam pa pedāļiem kaut kādu lētie bija? Nu... Tie paši, kas man bija iepriekšējais tūrai, bet man arī kaut kas bišķiņa čakarējās. Bet es domāju, pareizo galu pasūtīt un pareizi tos vadus var ielikt iekšā. Es pēc video to varu izdarīt. Ar šitē Logitech tūrai ir tas, kā viņu sauc, tā kā monitora tas sūts. Ot, man jautājums ir jogā, kā sanāk, ka pedāļi pieslēgt un kur tu vēl stūri tur var pieslēgt? Kā tur tas viss notiek? Fuinai stūri, bet kloķi. Stūrai tam jāpušā. Pašā stūrai apakšā tur ir rozetkas, blē. Tie kā pievienojas pedāļi un šis te šifters. Un stūra pati pievienojas pie ar USB vadu, blē, datorā. Jā, bet interesanti, ja es to tā neesmu pētījis vēl. Paņem savu tuningu to skāni, bļi. Redz streamā kāds mums kāds? Jā. Es tūlīt tad samainīšu mašīnu. Nu, ir dafa šitie sūdēs un relantus. Un te ir dafa čūnīs, viņš tas te ir lampiņas. Apakšā laikam man arī kaut kas no DAF laikam. No maņķis eks tā šķiet te virs lampām bļē.
Izbrauc ārā, vai čo? Davai, davai. Davai, veči, es pīsīšu. Davai, mēs jau arī laikam ies. Nu, Dinār, piedod to, kad es tev uzsienu. Jā, bet nu, blin, tev vajadzētu pabrīnēt, ka tu man šaus pa to sānu. Es jau nešāvu. Tu šāvi? Es uz margām paliku. Man liekas, tu man ušāvi. Iešu zelta podus tīrīt. Davai zelta pirstīti. Jā, izpisīšu balta balodīti. Es bļa garām neiepišu. Ai, taisni iepišu. Ā, vobļa, konteineri jāpiņu. Konteinera lozī! Bļa, kur man viņa ir? Es laidīšu uz lach, lach, lach. Aizdīšu vēl vienu kravu savu šito traileru. Traktors. Tas te patās. Pagaidi man, blē. Nu, lach, vai kā viņi to saucās? Pagaidi, tas tu šeit, kas man tevi. Jā, blē, šitas sūsnes. Uz laktiem? Jā, te patās. Kad pāris kilometri... Nu, es zinu, kur viņi ir. Nu, man, blē, 70 kilometri jābrauc pakaļ tā kā vai traktori. Mums kādu pāzi. Man jau spoju valo. Es tagad neredzu, kur tu pāzi. Šitām dafam man ir 12 gandži. Karoči, es spoju valo, paņemšu. Es jau konteineru spoju. Konteinera valzī, blē. Čas man ir Ai, nu labi, pohai, brauc. Labučiņi to prāvā. Ai, es karoči dabūju, jā, tās bākas. Karoči, jo vienam modam nav ādai blū. Un visu laiku met sistēma ārā, ka ķipa ādai blū, blā, blā, blā. Paprikolam paprovēt, kā viņi, kā ir, paļiņ, ar visiem šitiem te reālajiem degvielas patēriņiem. Bet tā hujā arī, ja godīgi pateikšu. Bet ir grūtāk maši, bet grūtāk, bet grūtāk, grūtāk bišķiņi ir uzsākt, tāpēc, ka bāka ir smaga. Paņēmu otru. Viņa mādē būs strādā. Žēl, ka šitā te visiem Goodyeriem, visām citiem krāsējumiem nevar mainīt krāsu. Vava.
konteinerā. Nā, pagaidēj, kur vēl labi, man liekas pie osta, ne? Fingu mūzīm. Jūsums kilometrā. Kur tu? Kaut kur te pat izbraucu, tikko braukšu tagad laikam. Var saprast, braukšu laikam apakšā zem tilta. Jā, es braucu apakšā zem tilta, man sanāktu taisnī ir Tambre. Tambre. Tampere. Mēs jau pirms laktiem kaut kur. Uz mazā ceļa kaut kā.
Jau, bet tad laicīgs sačinī to maršrutu uz rītdienu. Bļe, bieži kā aizskatījos tavu strīmu, nākuj, gan izebrauc krūmos. Jessica Fernanda, bļe. Man te kaut kāds doks ir. Kekele!
Короче. Вместо подпалых штук. Бля, ман дафи, пиздец, скопш. Да не рад, рак, сак, спел, ты спай 12 года, я сам дафи, стак, брат. Сам пик, да, бля. Да, бля, вец, я дафи. Rovalēm spoguļiem.